Lai gan visai bieži izskan aicinājumi nejaukt sportu ar politiku, realitātē šīs jomas ir cieši saistītas. Pēdējo nedēļu notikumu kontekstā īpaši politisku pieskaņu ieguvis Latvijā populārais hokejs, gan pateicoties Rīgas Dinamo dalībai kontinentālajā hokeja līgā, gan tam, ka šā gada pasaules hokeja čempionāts notiks Krievijas sabiedrotajā Baltkrievijā. Bažas, ka atsevišķu valstu izlases to varētu boikotēt, vairs nav pilnīgi nepamatotas. Turpināja Gars Lazdiņš. Līdz pasaules hokeja čempionātam Baltkrievijā atlikušas precīzi 50 dienas. Kaut gan iepriekš jau ASV senātā izskanējuši aicinājumi boikotēt čempionātu, kas notiks nedemokrātiskā valstī, līdz šim šķita, ka tās būs tikai runas. Tomēr saesinoties situācijai Krimā, arī Latvijas hokeja federācija atzīst, ka bažas par Ziemeļamerikas komandu neierašanos kļūst reālākas. Šādas bažas sarunā ar izdevuma Telegraf bija paudis Latvijas hokeja federācijas prezidents Kirovs Lipmans. Viņš piebildis, ka Ziemeļamerikāņu piemēram varētu sekot arī Eiropas komandas, un čempionāts tad nenotiktu. Tomēr šodien sarunā ar Latvijas televīziju viņš uzsver, ka līdz 9. maijam, kad sāksies čempionāts, situācija jau būšot normalizējusies. Baža man nav, bet smadzenēs pastāv tāda iespējas, bet tikai tādā gadījumā, ja ar to nodarbosies politika. Sistēma agrāk runāja, ko tur sporta, kultūra, tā ir atsevišķa un politika ir atsevišķa. Tagad tā nav un nebūs tā. Pieredzējušais sporta komentētājs Anatolijs Kreipāns savukārt norāda, čempionāts visticamāk notiks pat tad, ja kāda komanda neieradīsies. Precedents tam jau ir. Tā nebūs, ka No visām komandām, no 16 komandām tagad pulsa neatbrauks un tas nenotiks. Ir notikuši jau bijuši precedenti hokeja vēsturē, kad nav bijušas, pieņemsim, man liekas, Amerikā bija un demokrātiskās Vācijas komandai laikam neiedeva vīzas un solidarizējoties tur neaizbrauca ne PSRS, ne Čehoslovākija, manuprāt, tajā gadā, un čempionāts notika tik un tā, un medaļas ir cīnī, un pasaules čempionāts bija noskaidrots. Tomēr arī viņš uzsvēra, ka Baltkrievijā plānotā čempionāta boikots ir ļoti masticams, jo no tā ieguvumu nebūtu nevienam. Jāpiebilst, ka politisko kaislību krustugunīs atkal nonācis arī hokeja klubs Rīgas Dinamo. Viens no tā padomes locekļiem, Latvijas eksprezidents Guntis Ulmanis, vakar Latvijas televīzijā atzina, ka turpinoties Krievijas agresijai Ukrainā, klubs varētu pamest kontinentālo hokeja līgu. Savukārt kluba padomes priekšsēdētājs Juris Savickis vēlāk uzsvēra, ka tas bijis tikai Ulmaņa personīgais viedoklis. Aigars Lazdiņš, Rihards Smelters, Latvijas televīzija.